Re, viss ēters ir te! Jāteic, ka, protams, Krievijas izvērstā agresija pret Ukrainu ir radījusi daudz satraukumu arī pie mums Latvijā. Rīcība jebkuru apdraudējumu gadījumā ir noteikti jāpārnā ar bērniem. Tā iepriekš arī mudināja izglītības ministrija. Pusaudžu e-resursu centrs nu pat izveidojas informatīvu bezmaksas bukletu, kas pieejams mājaslapā pusaudzim.lv. Tajā publicēta informācija, kā pareizi ar bērniem runāt krīzes situācijām. Un vairāk par to, kā rīkoties un ko teikt. Sarunā ar jauniešu psihoterapeitu Nilu Saksu Konstantīnu. Nav skaidroja mūsu kolēģi Ieva Strazdiņa. Bērni apkārt notiekošo uztver ļoti atšķirīgi un arī savam vecumam atbilstoši. Tā piemēram, jaunākiem bērniem svarīga ir drošība, turklāt viņi arī ļoti intuitīvi jūt, ja vecāki ir satraukušies. Tas viņiem dod signālu, ka viņu veselība vai drošība varētu būt apdraudēta. Svarīgi, kad mēs runājam ar mazākiem bērniem, ir visu uzsvaru likt uz tieši šo bāzes vajadzību, šo drošību. Un tāpēc, ka viņiem tas, viņi to izjūta tādā intuitīvā līmenī, tad arī ir daudz svarīgāk, kā mamma pati jūtās, nekā varbūt tas, ko viņi saka. Un tas labākais veids arī, kā miedarboties, ir noteikti vērts ķermenisko kontaktu palielināt. Ja bērnam stāsta, ka ar viņu viss būs labi, tad arī uzlikt roku vai samīdot vairāk vakarā. Tikmēr pusaudžiem būtiski ir situāciju skaidrot un arī dot dažādus uzdevumus, kas bērnu pārliecinātu par drošību, par to, ka ir zināms, kā rīkoties krīzes situācijās. Piemēram, 10 līdz 14 gadus veciem bērniem var dot uzdevumu gādāt par tās augtās krīzes somas satura sagādāšanu. Vēl bērniem var dot uzdevumu meklēt informāciju par kādiem konkrētiem ar situāciju saistītiem jautājumiem. Vecākiem pusaudžiem, piemēram, viņus var iesaistīt radinieku apziņošanā, viņiem varbūt ir jāuztur konteksts, varbūt viņiem jāizplāno maršruts kaut kādām krīzes situācijām. Pats galvenais, protams, ko mēs mēģinām šādā veidā radīt, ir bērniem sajūta, ka vecāki ir pietiekami stabili, vecāki zin, kas ir jādara, pat ja vecāki nevienmēr to zin, bet vismaz sajūta, ka vecāki zinās, kas ir jādara, un ka viņam katram ir kaut kāda lieta, ko viņš var darīt. Vislielākās bažas, kas ārkārtas situācijā rodas, ir neziņa par notiekošo un nākotni. Un tas varētu būt arī galvenais satraukums tieši vidusskolniekiem. Un viena no lietām, kas piemēram ļoti uztrauc puišus šobrīd ir, kas notiks, ja man iesauks armijā. Šādā gadījumā eksperts mudina pusaudžiem stāstīt, ka patiesībā ir daudz veidu, kā mēs varam būt noderīgi krīzes situācijā, ja tāda gadījumā pienāk. Kādam vienmēr vajadzēs rūpēties par pārtiku, kādam vienmēr vajadzēs aprūpēt mazākos bērnus jaunākos, kādam vajadzēs darīt vēl daudz citas lietas. Un noteikti būs lietas, kurās tu varēsi būt noderīgs un kurās tu varēsi būt iesaistīts, bet kas būs drošs priekš tevis. Sarunā ar bērniem eksperts mudināja neizmantot dažādus krāšņus un iespējams papildu satraukumu raisošus epitetus vai bagātīgus izteiksmes līdzekļus. Bērni to var uztvert sāsināti un tas viņiem var radīt lielu trauksmi. Taču, ja bērns jau izrāda satraukuma pazīmes, vecākiem pēc iespējas jāsniedz viss, kas rada drošības sajūtu. Savā ziņā varbūt par to palīdz domāt, ka bērni šādos stresa apstākļos viņi kā kļūst jaunāki par pāris gadiem. Un viņiem vajag tās lietas, ko viņiem vajadzēja, kad viņi bija mazāki. Nu, piemēram, viņiem daudz vairāk vajag mammas apskāvien. Un tas ir pat tādi 12-13 gadīgi tīņi jau reizēm sāk nākt un vairāk apkāmties ar vecākiem. Tas ir normāls, ir veids, kā viņi iegūst savu drošību. Eksperts skaidroja, ka drošību rada lielāka vecāku uzmanība, pieskārieni un apkampieni, vairāk bērnam veltīts laiks un, piemēram, biežāka sēdienreizes ģimenes lokā. Ieva Strazdiņa, Latvijas televīzija.